gaismas, kameras, darbs ar starptautiski atzītu režisoru un pasaules mērogu aktieriem. Jau nedēļu ir Latvijas aktiera Artūras Krastiņa ikdiena. Viņš filmējas Lielbritānijas detektīvu seriāla Valanders trešajā filmā. Tā tiek uzņemta Rīgā dažādu nāmu pagrabos, bēniņos un gaitiņos. Have you any idea who might have done this? What exactly did we know about him? What did you dig up? Where do I find him now? Jau divas nedēļas Rīgā tiek filmās detektīvu seriāls Valanders – Rīgas suņi. Šī ir trešā filma par izmeklētāju Valanderu, kas balstīta uz zviedru autora Henninga Makela romānu motīviem. Kad Padomju Savienības vara beidzās un Latvija kļuva par Eiropas daļu, tas pavēra jaunus ceļus narkotiku kontrabandai. Šādā situācijā tiek nogalināts kāds latvietis, tāpēc darbība no Zviedrijas pārceļas uz Rīgu. Kontrabandisti arī ir šie Rīgas suņi. Viens no palīgiem viņa ķeršanā ir policists Putns, kuru lomā ieties mūsu pašu Artūrs Krastiņš. Viņš pasaules atzīto aktieru vidū jau esot labi iejuties. Viņš spēlē ļoti nozīmīgu lomu. Viņš ir viens no galvenajiem tēliem, ar ko Valanderam ir darīšana šeit Latvijā. Artūrs ir vienkārši brīnišķīgs. Brīdī, kad mēs viņu pamanījām, mēs zinājām, ka viņš ir perfekts šai lomai. Pats Artūrs gan ir diezgan pieticīgs un augstu vērtē britu komandas profesionalitāti. Režisori ir brīnišķīga, viņa ārkārtīgi jūt aktieri. Un viņa, protams, izdara savus komentārus, bet ļoti maigā, bet ārkārtīgi precīzā un iedarbīgā veidā. Un man ir tā milzīgā laime strādāt kopā ar Kenetu Brana, kuru es līdz šim pa gabalu vai televizorā vai uz ekrānu biju cienījis un apbrīnojis. Un nekad nebūtu varējis iedomāties, ka liktenis mani savedīs ar viņu kopā. Aktieris Putna lomai esot meklēts daudz talentīgu un Latvijā atzītu aktieru vidū. Kā saka cepuri nost visiem, kuri piedalījies, Artūrs Krastiņš viņam paveicās tajā ziņā, ka viņa pieredze, viņa iemaņas palīdzēja viņam dabūt šo lomu. Filmas kopējais budžets ir vairāk nekā miljons latu. 15% no Rīgā iztērētās naudas kompensēs Rīgas filmu fonds. Filma uz Lielbritānijas un Amerikas TV ekrāniem nonāks 2012. Gada rudenī. Līgumā esot parakstīti arī ar Baltijas valstīm, tāpēc iespējams šo sēriju redzēsim arī savos televizāros. Nika Aleksejeva, Valters Blūms, Egils Kurpnieks, speciāli Latvijas televīzijai.